Katrs no mums, mamma, tēvs, pieaugušie, mēs zinām, ar kādām grūtībām mēs esam sastapušies grūtniecības laikā, jo faktiski no ieņemšanas brīža savu bērnu sakarā. Kas ir bijuši tie apstākļi ar mīnuszīmi? Ieņemot bērnu, iznēsājot grūtniecību, viņu radot un aizvadot viņu līdz šim pusaudžu vecumam. Bērni jau ir ļoti gudri, jaunie cilvēki ir ārkārtīgi gudri. Nevajag viņus novērtēt par zemu. Pirmkārt, jaunieši arī šo situāciju zina. Otram kārtām viņi bieži vien savas traumas apzinās labāk nekā pieaugušie. Un viņi skaidri var pateikt, gan cik vientuļi viņi ir jutušies, cik varbūt viņiem ir pāridarīts, kas pret viņiem nav bijis taisnīgi. Un ja tēvs ar māti spēj izlīgt ar jauno cilvēku un par šīm lietām aprunāties un viņu uztvert kā jaunu cilvēku ar gudru galvu, ar spēju uzņemties par savu dzīvu atbildību un uzticēties, ka viņš tomēr vērtībās saorientēsies, nu, ka viņš tomēr sev pāri nenodarīs, nu, tad es domāju, ka nav pamata baidīties, ka šīs lietas nevar, pat ja iebrauc grāvī, ka no šī grāvja nevar izbraukt atkal ārā. Jo, ja bērnam saka, tu esi tas labākais, tu esi tas vērtīgākais, kas man dzīvē ir, un māte ar tēvu aiziet strādāt, nāk mājās pārguruši, dzīvo savu dzīvi, ja, tad, protams, ka bērns jūtās vīlies, viņš jūtās uzmests, un tad bieži vien viņš dara to, kas saucās autoagresija, pašiznīcība. Un visas atkarības ir visbrīnišķīgākais veids, kā sev to nodarīt. Gan smēķējot, gan dzerot, gan narkotikas lietojot, gan sēžot datoros, gan nemācoties, gan grimstot depresijā, vai sevi graizot, vai tuneļus, vai sevi tetovējot. Tas ir patiesībā autoagresīvs veids, kas ir vēstule vecākiem, ka es faktiski nejūtos vērtīgs. Un tas ir bieži vien protests pret pieaugušo pasauli.